uzņēmuma filterlaini pamatnodarbošanās ir filtru maisu ražošana. Tie ir piedurkņu tipa filtri, kuri tiek ražoti pēc klienta specifikācijas no dažādiem filtrējošiem materiāliem un ar dažādu dizainu. Mūsu lielākie klienti ir kokapstrādes, metālapstrādes, betona, cementa ražošanas uzņēmumi, kas aprīkoti ar aspirācijas iekārtām. Šāda veida filtru mājas attīra cirkulējošo gaisu cehos un angāros vai ražošanas procesos no koka putekļiem, skaidām, dūmiem un gāzēm, kas nodrošina energoefektivitāti siltajam gaisam atgriežoties cehā. Filtriem, kas tiek uzstādīti ražošanas līnijās, ir ļoti būtiska nozīme, jo tie pasargā apkārtējo vidi no ražošanas izmešiem, gāzēm un dūmiem.